Es esmu mazliet paslēpies aiz sirds. Man baili ir atklāties. Tu saki, nebrīnies, ja bailes nepāriet. Pilna zeme neliešiem un aferistu jociņiem, tuviem draugiem, vecām tantēm, pamuļķiem un mūziķiem. Varbūt šodien aizlidot, tepat uz zvaigznēm paklaiņot. Tāpat svētā mierā nepasakot to nevienam. Un tikai lūdzu nemāciet mūs to, kā laikus apstāties. Mums jāzina tikai to, kā ieskrieties un spārnos augstu pacelties. Kā krist un nebaidīties sasisties. Dienas manas tādas šalala, bet īsti manas nekādas šalala. Visi tikai smaida šalala, un pastar dienu gaida šalala. Bet kad pienāk vakar šalala, vairāk nav neviena šalala. Man gribas visus sūtīt šalala, savas puķes lasīt šalala. Nepajokam tikai nebrīnies, arī mani un asinīm, tikai man ar to vien nepietiek. Bez rūpīgo smieklo šalala, pavadītas dienas šalala, bezmērķīgi raiva šalala, izkrāsotas ielas šalala, ne jau tikai tāpēc šalala, ka man ir bail no miera šalala. Es gribu būt kā siena šalala, pret kuru atsist pieri šalala. Es cenšos atrast vārdu šalala, klusumā starp meldiem šalala, un starp nemanāmo šalala, atrast pārdu.
asaras un asinīm. Tikai man ar to vien nepietiek, bez rūpīgo sieklo šalala. Pavadītas dienas šalala, bez mērķīgi raivas šalala. Izprasotas ielas šalala, ne jau tikai tāpēc šalala, ka man ir vēl no miera šalala. Es gribu būt kā siena šalala, pret kuru asist mieri šalala. Labvakar, labvakar, dārgie draugi, dāmas un kungi. Esiet sveicināti koncertā mans draugs Mārtiņš Freimanis. Man liels prieks jūs visus redzēt šajā koncertā. Koncertā, kuru mēs saucam par dzīves svinēšanu. Mēs šeit neskumsim, mēs šeit nebēdāsimies, mēs tiešām svinēsim. Atcerēsimies visus to foršo, jauko, aizraujošo, interesanto, smieklīgo un vērtīgo, ko ir atstājis Mārtiņš Freimanis mums savās dziesmās un tekstos. Un ja mēs šo saucam par dzīves svinēšanu, tad kas tad notiek svētkos? Svētkos satiekas tuvi cilvēki un draugi, un šovakar mēs būsim jūsu draugi, un jūs būsiet mūsu draugi, un mūs visus vienos draudzība ar Mārtiņu vai viņa mūziku, un mēs varēsim kopā dziedāt un kopā izbaudīt šo vakaru. Vai jūs zinat, kas ir kopīgs Vinijam Pūkam, Karlsonam, Pīteram Penam un Mārtiņam Freimanim? Paldies par visiem atbilžu variantiem. Es jums pateikšu priekšā, kas viņiem bija kopīgs. Pirmkārt, viņiem bija visiem bērnišķīga atvērtība pret pasauli. Otrais, viņiem bija drosme mesties visārprātīgākajās avantūrās. Trešais, viņiem bija puslīdz ciešama humora izjūta pret sevi, jo nu, Mārtiņam bija dažreiz tie joki tādi, ka citi varēja apvainoties un vajadzēja patulkot, ko tad mākslinieks ar to bija domājis, lai neapvainojas. Nu, un ceturtais viņiem visiem bija tāda sava nekur, nekad zeme, kā Pīteram, respektīvi izdomātā pasaule, kur paslēpties no realitātes, kur fantazēt dažādas debesu brīnumus, un galvenais uz to nekur, nekad zemi vienmēr varēja aizvest savus draugus, lai viņiem varētu kārtīgi izdauzīties. Un kā teica pats Mārtiņš savulaik, gan intervijās, gan arī sarunās, ka nekad nenovērtējiet savus draugus par zemu, jo beigās var izrādīties, ka viņi patiešām ir tavi draugi. Un tā kā Mārtiņam Freimanim patika savās kompānijās un balītais iesaistīt ar vienu jaunus māksliniekus, tad es gribētu, lai mēs šo koncertu atklājam, jeb turpinam ar kādu jaunu lēdiju, kura mums parādīs, kā aizdejot līdz rītam. Dāmas un kungi, dārgie draugi, sagaidām Katrīna Bindere ar dziesmu Kā aizdejot līdz rītam. Patīkam klausīšanos! Thank you.
Katrīna Bindere un dziesma kā aizdejot līdz rītam. Runājot par Mārtiņu Freimaņu mīļākajām filmām, viņam bija tādas vairākas. Viņam no latviešu filmām ļoti patika tās Dullās Paulīnas dēļ, jo viņa nebija baigi garā. Bija smieklīga. Bet no ārzem filmām viņam patika Mamma Mia no tām jaunākajām. Un Zvaigžņu kari viņam ļoti patika. Un aktrise Kerija Fišera, kas spēlē princesi filmā Zvaigžņu kari, savulaik kādā intervijā teikusi, ņem savu salausto sirdi un pārvērt to mākslas darbā. Un tā ir Freimaņa Monētas smeldzīgā puse. Un pats viņš ir savulaik teicis šādus vārdus, ka strādāt par ākstu ir ļoti smagi. Es uzskatu, ka esmu profesionāls izklaidētājs. Mana dzīves sūtība ir dot cilvēkiem emocijas, kādas nu viņi grib attiecīgajā brīdī. Un par to ir arī stāsts nākamajā mūsu koncerta dziesmā Karaļnams, kur izpildīs un ar aplausiem sagaidām Andris Ērglis. Tas vairs nav tavs karaļnams, ne tavs sargeņģelis vai diets. Nerunās, nesmaidīs, vairs neko, vairs neviens. Pāžu cepurēm vizot, zirgiem neprātā zviedzot, uzbrauc debesīs. Sirdis asarā. Nerunās, nesmaidīs, vairs nekur, vairs neviens. Pāžu cepurēm vizot, zirgiem neprātā zviedzot, uzbrauc debesīs. Thank you.
vairs nav tavs karaļnams. Ne tavs arkeņģelis vai viens. Pažu cepurēm vizot, zirgiem neprātā sviedzot, uzbrauks debesī. Andris Ērglis ar savu slaveno pēdējo garo noti. Viņš varēja neko citu nedziedāt, jūs tikai vajadzēja dzirdēt to beidzamo noti. Nostrādā visās pilsētās, Rīga izrādās nav izņēmums. Bet super, Andri, paldies tev. Ejam tālāk, ar Andri ar mēs tiksimies. Nākamais viesis, tad, kad mēs viņam jautājām, kā viņš noraksturotu Mārtiņu, kā viņš viņu atcerās, viņš teica, ka Mārtiņa varētu raksturot tā – jūtīgs, lecīgs, labsirdīgs. Bet patiesībā šie paši epiteti nereti ir attiecināmi arī uz mūsu nākamo mākslinieku. Vēl varētu pielikt klāt arī vārdu – skandalos. Vārds sakot, aicinām uz skatuves ar nākamo dziesmu un nelielu sarunu grupu Zejskārs un Andris Kiviņš. Sveiks, Andri! Nu tad, klau, mēs runājam šodien tikai un vienīgi par Mārtiņu Freimanu, mūziku un radošo vispār atstājumu, veikumu. Kādas tev ir atmiņas palikušas? Ir kāds stāsts? Nu, tu jau šodien pasākumu sākumā pieminēji to, ka Mārtiņam bija tādi joki, ja, kurus ne visi sapratu, un arī viņš par manīm mēdza, tiksim, tā, nu, pazoboties. Katru reizi, kad viņš man ierazīja, viņš teica, re, kur nāk Kivī un Aličs plūmi krustojums. Kiviņš. Aličs plūms un Kivī. Un viņš visu laiku man kaut kādā veidā mēģināja kaut kā apčakarēt, izjokot, pavilkt uz zoba nemitīgi un tā. Un man ir atmiņā viņa tās acis, kas vienmēr smējās un tāda ir atmiņa. Latvijā ir ļoti daudz Mārtiņa Freimaņa talanta cienītāju, bet es atceros vēl vienu epizodu, ka viņam bija 30 gadu jubilē, tad es viņu reāli nēsāju uz rokām pusi stundu, nenoliekot nevienu reizi zemē. Mārtiņš Freimaņas nebija pārāk smags džeks, kilogramu 65, apmēram tā kaut kur. Nē, tas ir Andris Ērglis. 74. Es jūtos šo mākslinieku reāli nesājas uz rokām. Kāda dziesma jūs šodien dziedāt? Mēs dziedāsim dziesmu, kad Eģiptē sniegs un uztaisīto gabalu uzdevums bija interesants, tāpēc, kad oriģināls ir ļoti skaists, lēna balāda, ļoti skaista ar violēm un tā. Nu, mēs kā pop-rock grupa to dziesmu izlēmām uztaisīt tādā ātrākā, roķīgākā versijā. Nu, paklausīsimies. Bet kad Eģiptē sniegs, grupa Zejskārs un Andris Kiviņš, klausamies viņu versiju. Vakar dāmas mūgi, Oskars Bakmans, basģitāra, Reins Bīs ģitāra, Dāris Petrovskis, bumbas, Zejskārs. Un ja bija, kā bija, vairāk nav nekā. Viņš viņu prom aizraidīja, taisā. Kad vairs nepārnāk. Un ja bija, kā bija, vairāk nav nekā. Viņš viņu droma izraidīja. Sniegs, kus gar ādu kā piens, viņa brīnumam tīts, kurš gan cits. Kā pazaudēts spīts, viņa pamostas rīts, un ja skaita līdz trīs, kļūst brīts. We'll be right back.
Paldies! Grupa Zeiskārs, Andris Kīvičs un Kad Ēģiptē sniegs. Paldies Andrim, paldies. Jā, interesanti toreiz, ka Mārtiņš šo dziesmu sacerēja un Tumsa viņu izpildīja. Ļoti skaista dziesma, manuprāt, viena no skaistākajām Tumsas dziesmām. Tad bija cilvēki, kas tur vīpsnāja, kā vienmēr piesējās. Nu, kad dzied atkal par kaut kādām nereālām lietām. Un tad, kad Mārtiņš jau bija aizgājis, 3 gadus vēlāk, Ēģiptē patiešām pirmo reizi vēsturē nosniga sniegs. Un mums visiem bija tik žēl, ka viņš to neredzēja. Un grāmatā ir viena maza kļūdiņa, tur rakstīts, ka viņi ar māsu redzēja, kā tas sniegs uzsniga. Ne, viņi neredzēja, Mārtiņš jau sen bija aizgājis, bet tas sniegs tiešām uzsniga. Mārtiņš Freimans ir teicis tādus vārdus, ka vienmēr vislabākā lieta, kur ieguldīt naudu, sapelnīt to naudu, ir uzsaukt draugiem foršu tusiņu. Un tā viņš arī vienmēr darīja, ka braucā kopā ceļojumos. Es pats esmu daudzos tajos ceļojumos bijis. Un vieniem dāvināja tekstus, vieniem dāvināja melodijas. Un viņam bija māsa un ir un arī man. Un kaut kā sagadījās, ka mums ar māsu, manu māsu mīļākā, viņa dziesma bija tā tas māsa, kur viņš veltīja savai māsai Ilzītei, ar kur arī viņa daudz kopā ceļoja. Un tāpēc šodien mana māsa šeit nav, bet ir lieliska jaunā dziedātāja Madara Grēgeri. Jūs jau drīkstat sākt aplaudēt Madarai, jo Madara tūlīt nāks uz šīs skatuves un tēlos manu māsu. Un mēs nodziedāsim kopā ar Madaru. Aplausi nebeidz sākties. Nodziedāsim ar Madaru dziesmu, kuru mēs šajā, mans draugs Mārtiņš Freimanis, diskā esam iedziedājuši kopā kā manu un Rūtas dueta. Tātas māsa, brāļa un māsa saruna naktī. Sveiks, brālīt. Sveika, māsa Madara. Mēnesis nav tikai miers, viens, tas tik apaļš un liels. Ne jau nozaudāts miegs, ne jau tāpēc, ka liels, tas tik viens, tik liels. Tām ir bail tikai būt, tām ir bail tikai degt, nepamēt, kad nakts. Kad nakts, kad nakts,
Paldies. Madara Greger. Brāls Lauris. Jā, tātas māsa bija arī tāda veiksmīga dziesma grupai Tumsa un Mārtiņam, bet ne visas Mārtiņa komponētās dziesmas, protams, kļuva par superhītiem un nonāca aptauja pirmajās vietās un topu augšgalos, bet tās bija nedaudz citādākas un atšķirīgas. Un tieši tāda būs arī nākamā dziesma, kura atšķirās no visām iepriekšējām un varbūt ir mazāk zināma, bet, protams, uzticīgie Tumsas fani šo dziesmu atpazīs. Un to izpildīs Mārtiņa Novotnieks, ar kuru jau mēs tikāmies uz šīs skatuves, un tas ir Andris Ērglis. Sagaidīsim Andri ar aplausiem vēlreiz uz skatuves. Andri. Nu, sveiks vēl vienreiz. Sveiks. Andri, klau, mēs te šodien dalāmies ar iespaidiem, kā tu pamanīji, nekas nav mainījies no citiem koncertiem. Kāds ir stāsts, kāpēc tu dziedāsi šo dziesmu un vispār kā ar to šo dziesmu iepazinies? Labvakar, Rīga. Tas bija, Lauri, ārkārtīgi vienkārši. Mēs ar Jāni Strazdu, Jāni Strasts. Jā, aplausi, Jāni. Viņš sakomponēja Rīpoja akmens tavu hītu, ja? Jā, tas ir viņš. Mēs ar Jāni izveidojām pirms gadiem 18 grupu ar nosaukumu Bērm. Un muzicējam vienā saviesīgā... Reiz un lēnāk nosaukumu? Bērm. Jā. Tas no holandiešu valodas ir. Ko tas nozīmē? Krasta nostieplinājums mols. Nu, bet tev to nesaprast. Es nebrīnos, ko grupa ilgi nepastāvēja. Nu. Nebija tik traki. Labi, atgriežamies pie stāstu. Tāda bija grupa Bērm, kas ir Stāvkrasts mols holandiski. Es turpināšu tālāk. Protams, es pat ļoti gribētu Paldies. To. Un mēs muzicējam vienā saviesīgā pasākumā, kurā viesu statusā bija Mārtiņš. Nu, mēs tur tā jauki muzicējam jau pāris stundas. Nu, protams, Mārtiņš Freimans arī, protams, pāris stundas ir palietojis dažādus dzērienus. Tu jau zini kādus. Un jau ir tādā jautrā prātā, pienāk pie mums klāt un saka, klausaties, veči, baigi, forši jūs spēlējiet. Man pēc divām nedēļām Liepājā Rock kafejnīcā, tad vēl tāda bija, būs mans autora koncerts, kurā es labprāt redzētu arī jūs. O, nu mums tas tiešām tā iepatikās, mēs tomēr jauni tikko sākuši savu karjeru. Nu, domājām, nu, ko tad mēs tur varētu, viņam prasam, ko tad mēs tur varētu dziedāt no tavām dziesmām. Viņš saka, ai, ņemiet jebkuru, ko jūs kādu gribat. Un tad mēs tā prātojam, nu, ko tad neņemsim jau tās populārākās, paņemsim varbūt tādu mazāk populāru dziesmu. Nu, un tad paņēmām mazāk populāru dziesmu, pāraranžējām savā versijā, kuru tūlīt pat, tu, Lauri, un visi jūs, šodien dzirdēsiet dziesmu ar nosaukumu Yahoo, Lauri. Zini ko, Yahoo, Andri, es šim stāstam zināju citu versiju. Tagad es noklausījos un... Paldies, tu vari iet. Es jau pateicu Es jums pēc tam izstāstīšu, kā viņš pie šīs dziesmas nonāca. Labais tēls, Andris. Uz redzēšanos. Visu gaišu. Kas sauc to nelietību, kurš ar tevi kopā
Andris Ērglis un Yahoo! Paldies, Andrim! Paldies! Nē, labi, nestāstīšu to īsto versiju. Kā viņš tika pie šīs dziesmas? Bet galvenais, ka tika un šodien arī nodziedāja un bija labi, vai ne? Aizmugur ir tā. Es domāju, ka nākamā dziesma atstās uz pauzes vairākus, jo, lai kurā mēs Latvijas pilsētā būtu ar šo koncertu turneju, ja pirmajās rindās gadās vecāka gada gājami cilvēki, viņiem ir uz brīdi vispār jautājums, vai viņi nav zaudējuši atmiņu uz kādu koncertu viņa aizgāja. Bet tas būs, jūs paši sapratīsiet, kāpēc es par to saku, jo viņi tiešām Mārtiņa Freimaņa dziesmas ir ieraudzījuši tādās izteikti rock versijās. Un es šajā brīdī jau gribētu aicināt pie sevis grupas līderi Arturu Gruzdiņu, mūsu pirmo X-faktoru uzvarētāju. Čau, Artur! Čau, čau, čau! Tā, tas būs tās mikrofons. Un jūs esat savulaiks teikuši, ka jūs raksturot Mārtiņa mūzikas kā tā ir raksturīga drūmi, pozitīva aura un smeldze lirikās. Un jums šķiet, ka Mārtiņš bija devīgs ar savām dziesmām, tekstiem un idejām, un tas nav gluži pašsaprotami, visi tādi nav. Un tas ir forši, ka jums tā ir licies, ka jūs laikam pazīstam nebijāt. Nemaz nebijāt pazīstam. Bet šodien jūs izpildīsiet, jā, divas dziesmas, un varbūt pasaka, kāpēc jūs tās dziesmas izvēlējāties, un kā? Pārtaisījāt pa savam. Jā, pirmo mēs spēlēsim Riekskoku sirdi, un ironiski vai nē, bet mēs to dziesmu izvēlējāmies kā pirmo un atmetām viņu uzreiz, jo viņa jau, nu, kas zina, viņa, to dziesmu viņam ir diezgan roķīga. Viņa no pirmā albuma. Drūma, jā. Un drūma, un viņam, nu, mums tā vēlme bija pārveidot kaut ko tā kā pa savam, lai būtu pašiem interesanti. Nu, un tad mēs atmetām to un atmetām vairākas citas. Tas vispār bija tāds nepārāk kādrs process. Likās, ka visas dziesmas izsmeltas, mēs izvēlējāmies, redz, kā to ar mani, bet bija aizņemts. Mēs izvēlējāmies, kad Ēģiptē sniegs un jau bija aizņemts. Bet zin, kā es tieši šodien domāju par to, varbūt, ka ir jāizvēlas tāda dziesma, kura tev varbūt nevisai patīk. Nevis tā, ka nevisai patīk, bet tāda... Tā, ka ļoti nepatīk. Tā, ka ļoti nepatīk, jā. Nē, bet tāda, kura tu ikdienā nedungo, lai tu viņu varētu uztaisīt tā, lai tu viņu dungot. Un tā es iedomāju šodien. Okay. Un tā arī apmēram mums laikam bija, jo šī nebija pirmā izvēle. Un pēc kārtas es pat nezinu, kurā. Bet tad, un otro, mēs... cik bija grūti izvēlēties? Un, tā, es runāju tieši par otru. Es runāju tieši par maipuķītēm, kad tas bija, nu, tas bija sarežģīti. Bet acīm redzot, kad vajag kaut kāda dziesma, kur tu tā kā ikdienā varbūt pat neklausītos, lai tu viņu sāktu klausīties. Mm-hmm. Jā. Nu, Artur, bet tu zini, parasti klausītājiem un skatītājiem interesē, kā rodas dziesmas un kāds notikums katrai dziesmai stāv aizmugurē. Tu esi jau dzirdējis šo manu stāstu. Tu sākumā arī nezināji. Bet jūs zinat, kā ir radusies dziesma, kad maipuķītēm jāpaliek? Bet maipuķītēm jāpaliek? Viens mazbērniņš atbildēja, nē, pareizi, tad vēl nebija piedzīmusi vispār, ka tā dziesmiņa bija. Bet pastāstīšu, kā tā dziesma radās. Dziesma, bet maipuķītēm jāpaliek. Ļoti liriska, sirsnīga, melodiska dziesma, kurai viegli dziedāt līdz, nedaudz smeldzi tur ir iekšā. Bet tās bija tāds savulaik, bija populārs bārs Sarkans, kur mīlēja uz stabilas, kur mīlēja atpūsties gan mūziķi, gan aktieri, gan šobiznesa pārstāvi, gāja, atpūtās, uzdzīvoja. Nu, un tad mēs ar tā vienu vakaru bariņu sēdējām, Mārtiņš tajā skaitā, un bija ienākusi bārā, tajā laikā viena slavena sabiedrības dāma, kura bija ļoti pa visiem žurnāliem. Un viņa bija tāda ļoti liela mākslīgā skaistuma piekritēja, mums nav nekas pret mākslīgo skaistumu. Bet viņa tā, nu, bišķi varēja mazāk. Tāpēc viņa arī bija tik spilgta. Un tāpēc par viņu rakstīja tajā laikā. Nu, un kaut kā mēs tur svinējām, da-da-da-da-da. Un mākslinieca, viņa kaut kā sagura krietni ātrāk par mums. Un nolēma, ka ir laiks doties mājās. Bet mēs vēl sēdējām. Un tad viņa kāja ārā tām sarkanām durvīm, un kaut kā viņai tie minī, un tās kājas samisējās, un viņa bladāts nogāzās pie tās sarkanā ieejas, un mēs tā skatāmies, viņa, un šī tā ārprāts, kā tā var gadīties, cik slikti. Mēs nesmējāmies, mēs neapsmējām, mums vienkārši bija tā tik skumi, un Smārtiņš tā sēdēja un teica, sāpes nāk un sāpes iet, bet maipuķītēm jāpaliek. Un tā radās dziesma, bet maipuķītēm jāpaliek. Tā būs otrā. Nu tad Arturs Gruzdiņš un grupa Refleksija. Izbaudiet. Paldies. Jūs dziedat līdz un nebīstaties galvenais. Jūs neticat tam, ko Lauris stāstīja.
manas rokās guļ tava riekst koka sirds. Un kā vienmēr tikai guļ, kā parasti man spēks un vara izbeidzas tajā, cik ilgi tā turē. Paldies, ka jūs klausāties, paldies, ka jūs atbalstāt mūsu versiju. Ne labāk, ne sliktāk, bet mūsu versiju. Nah.
ir par to, savu mieru pārdotu. Un kad pienāks rīts, tad kal visu aizmirsīs. Mai puķītē piebārstīts, viņa smaidīs. Un Artūrs Grūzdiņš. Paldies! Paldies Artūram, paldies grupai. Refleksija. Ko tad es? 3, 4! Paldies, paldies, kungi. Jā, redzot, kā publikos jums reaģēja, mēs ar savām saldējām liriskajām dziesmām varam sēdēt uz vulkāna. Bet baigi jau kontrastus dzīvē, kā vienmēr.
Un nākamais tiešām būs ne jau gluži kontrasts. Nākamais mākslinieks arī būs riktīgi smeldzīgs, ar deksmi. Viņš ir no Liepājas. Un viņš ir kolosāls un foršs dāms. Un tagad ar koncertūru un šī dziesma, ko tu izpildīsi. Nu, īstenībā ir tā, ka es nekad neesmu izpildījis Mārtiņa Freimaņa dziesmas. Lauri, tad šī ir tā pirmā reize, kad es nodziedāšu kādu no Mārtiņa Freimaņa dziesmām. Ķīpsalā. Jā. Nu ko, dāmas un kungi, seriāla Ugunsgrēks savulaik tituldziesma Satīties, sapīties un Ivo Fomins. Labvakar! Satīties, sapīties un pēc tam atzīties. Nav vairs kur paglābties, nav par ko izlikties. Sākums vai nobeigums, sāpes vai pārsteigums. Kas gan tur bija starp mums, kāds bija jautājums. Un saku sev vēl, neaizē vēl, nesaplēs vēl. Bet tik līdz es apstāšos, es pakļaušos, kā gribētu ar savas lomas izstupētu es pats. Bet tik līdz es apstāšos, es pakļaušos, kā lomas iestupētu es pats. Atļauties nobīties, nozakt un aizlaisties, kabatām piebāstām, sirdīm un lamatām. Rokas uz acīm un neredzēt, zinā, tāds nu ir iznākums, laiks varbūt piedos mums. Un saku sev vēl, neaizē vēl, nesaplēs vēl. Bet tik līdz es apstāšos, es pakļaušos, kā gribētu, lai savas lomas iestu. Pats. Bet tik līdz es apstāšos, es pakļaušos, kā gribētu, lai savas lomas iestudētu es pats. Fomins, Liepājā! Satīties, sapīties! Paldies, Ivo! Paldies! Paldies! Mēs vēl tiksimies! Es vēl. Noteikti! Noteikti! Bet nu gan šim puišu pulciņam uz skatuves pievienosies kāda superīga lēdija. Viņa ir spridzinoša, tā kā bija Mārtiņš Freimans. Viņa ir dzirksteļu pilnas acis, tāpat kā bija arī Mārtiņam. Dāmas un kungi, sagaidām ar aplausiem šarmanto, skaisto, burvīgo, fantastisko Aija Andrejevu! Labvakar, Ķīpsalā! Labvakar, Aija! Labvakar, Lauri! Jā.
Tu ļoti skaisti izskaties. Paldies. Jā, ņem par labu. Klau, bet tev varbūt ir kaut kāds stāsts vai atmiņas īss. Ļoti īsi, es mēģināšu ļoti īsi. Jā. 2006. gadā Mārtiņš Freimanis un Valters Frīdenbergs man uzrakstīja super lirisku, romantisku dziesmu. Un mums bija jāiet studijā strādāt, tā teikt, vai ne? Mm-hmm. Ierakstīt šo dziesmu. Un manī tajā laikā nebija nekā no tāda liriskās daļas un sievišķīgās daļas. Es vienkārši, kā jau Lauris minēja, pirms tam spridzināju. Un tad nu, Mārtiņš Freimanis... Ilgi strādājot, mēs kopā, jā, studijā, visi smuki, viņš manī atvēra šo sievišķo daļu. Un tā. Interesanti, turpini. Es nesapratu. Tieši kā tas notika. Labi. Lauri. Ok, un tālāk, kā tas viss beidzās? Tas viss beidzās ar to, ka es beidzot spēju nodziedāt dziesmu, nespridzinot, bet vienkārši baudot un liriski to izpildot un romantiski un sievišķīgi galvenais. Un es varu iedomāties, kā tas viss notika, līdz tam tas aizveda. Nu, ko? Es gan nē. Nē, bet paklausīsimies, kas no tā viss sanāca. Un pirms mēs aizmigām Aija Andrejeva. Izbaudām! Laura, paldies tev. Mīlu. Lai tvēlis nāc blakus
Paldies! Aija Andrejevā! Paldies, Aijai! Mārtiņa Freimaņa fonds atbalsta ieceru radīt multifunkcionālu bērnu palietīvās aprūpes centru, un šim palietīvās aprūpes centram būs nosaukums tieši tāds pats kā vienai no Mārtiņa dziesmām – Sapņu tilti. Latvijā ir apmēram 700 bērnu ar neārstējumām slimībām un iespējams ierobežot dzīves ilgumu. Bet tas, ka viņus nevar izārstēt, nenozīmē, ka viņiem nevar palīdzēt. Un mērķis ir nodrošināt slimo bērnu dzīves kvalitāti un atelpas brīdi viņu ģimenēm. Un tā kā Mārtiņš Freimanis pats bija savā ziņā tāds pazaudētais puika, tad viņš nekavējās palīdzēt tiem, kuriem tas bija nepieciešams. Un tāpēc arī mēs vēlamies šīs tradīcijas un šos darbiņus turpināt. Un mūsu nākamā viešņa ir arī savā ziņā tāda neiespējamās misijas īstenotāja. Viņa ir mūžīgā atspole, ne tikai dejojoša, bet arī dziedoša. Viņa spridzina uz skatuves, viņa ir Latvijas estrādes dīva ar lielo burtu. Un viņa, protams, bija īsts Mārtiņa draugs. Ar aplausiem sagaidām Olga Rajecka!
Olga Rajecka un paspēlēsim paslēpes. Paldies, Olga. Paldies, Olga. Pīters Pens savulaik teica, kad pats pirmais bērniņš pasaulē pašu pirmo reizi iesmējās, viņa smiekli sašķīda 1000 gabaliņos. Gabaliņi izsprāga uz visām pusēm un pārvērtās par laumiņām. Bet nu ir palicis ļoti maz laumiņi, jo bērni viņām vairs netic. Bet laumiņas nevar dzīvot, ja viņām netic. Mēs ticam brīnumam un attiecīgi arī laumiņām. Un mēs arī ticam sapņu tiltu radīšanai. Tāpēc tagad, lai skan, un es aicinu skatīt uz savus kolēģus šī vakara, šī projekta tituldziesma ar tieši tādu pašu nosaukumu – sapņu tilti. Ai, ziet! Visiem sirdī silti Silti kā naktī, kurā dzīvojam mēs zaļi Bērnišķīgus vārdus saucā Rozīves ar sapņiem jaucā Kopā mēs Bērnišķīgus vārdus saucā Mums
Tūlīt uz šīs skatuves izpildīs dziesmu kopā ar kādu jaunu mākslinieku, kuru sauc Gatis Mūrnieks, un ir cilvēki, kas viņā saskata līdzību ar pašu Mārtiņu Freimanu. Nu, spriediet paši, kā jums liekas. Katrā ziņā dziesma skaista, fantastiska, lietusdārs, ko jums dzied. Olga Rajecka un Gatis Mūrnieks! Oh.
vēl skaļāk aplaudējiet. Paldies, Lielis. Olga Rajecka un Gatis Murnieks, paldies par šo skaisto lietus dārzu. Bet mēs atgriežamies pie Pītera Pena. Un, kā jūs zināt, viņš bija kapteinis nekur nekad zemes pazaudētajiem puikām. Tie bija bērni, kas auklēm nemanot, bija izkrituši no ratiņiem. Laumiņas viņus atrada, 7 dienas kopa, bet, ja neviens viņiem neatnāca pakaļ, tad šos puikas nosūtīja uz nekur nekad zemi. Un, kad Pīteram jautāja, kāpēc tie ir tikai puikas, viņš atbildēja, tāpēc, ka meitenēm pietiek prāta nekrist ārā no ratiņiem. Nu, tad šī nākamā dziesma, lai ir kā veltījums, īpašs veltījums vienam puikam, kurš nu arī ir pievienojies Pīteram Pernam, nekur nekad zemē. Valteram. Aicinām uz skatuves Andri un Katrīnu, un viņi dziedās dziesmu, ko mēs ļoti labi visi zinām, un dziesmu, ar ko mums arī visiem asociējas Valters. Spārni un vējš. Andris Ērglis, Katrīna Bindere, Spārni un Vējš. Paldies Andrim, paldies Katrīnai. Sveiciens Mārtiņam un Valteram. Mārtiņam Freimanim patika daudzīties, jaukt kārtis, izspēlēt visādas negaidītas notikumus un gājienus. Un mums arī patīk daudzīties un mēs daudzamies mainoties dziesmām. Un tūlīt uz skatuves kāps māksliniece, kura
šovakar jūs jau redzējāt skatos, bet šo dziesmu viņa izpildīs pirmoreiz, jo pirms tam nevienā no koncertiem viņa šo dziesmu nedziedāja. Bet šodien Ajas Andrejevas izpildījumā lai skan tik un tā jau nesapratīs. Aja Andrejeva! Pilnas dienas pīrākiem, Coca-Colas un kaimiņiem, bet man gribas tev ko teikt, gribas paņemt tevi un svētā mierā. Tā jau nesapratīs. Paldies, Aija. Jā, Aija jau stāstīja, kā Mārtiņš atvēra viņā jaunas šķautnes. Mēs, principā, esam visi kaut kādi Mārtiņa skarti, un arī mūsu visa šī koncerta. Šova mans draugs Mārtiņš Frēmaņas režisore Marija Bērziņa arī ir Mārtiņa Frēmaņa viena no skartajām. Jo, kad Mārtiņš pārcēlās dzīvot uz Rīgu, viņi abi divi dzīvoja kaimiņos. Un tajā laikā Mārtiņam un Tumsas menedžerim Marikam Bērentam seriāla Neprāta cena, kur tolaik Mārtiņš filmējās, kas vēlāk pārtapa par ugunsgrēku. Režisori jautāja, vai viņi nezin kaut kādu puslīdz jēdzīgu aktrisi, kura ir nesen beigusi aktierus un nav vēl nekur īpaši redzēta. Un tad Mārtiņš un Mariks ieteica Mariju, jo viņa tiešām nesen bija beigusi un jauna un bija jēdzīga aktrisa. Nu, un gadījās tā, ka it kā bija paredzēts uz pāris epizodēm, bet Marijas Bērziņas dzīve šajā seriālā ievilkās uz veseliem 7 gadiem. Tā kā paldies, jāsaka arī Mārtiņam, Marijas karjeras pagriezienā. Un tāpēc ar aplausiem sagaidām uz skatu aktrisi, režisori un arī dziedātāju Mariju Bērziņu. Sveika, Marija. Čau. Burvīgi izskaties. Paldies.
Un tas patiesības mirklis ir pienācis, jo vienmēr es tagad cilvēki tev tad var pateikt, mums nepatīk tas, ko mēs redzam šovakar. Vai jums patīk to, tas, ko jūs redzat šovakar? Brīnišķīgie mākslinieki! Šito varēs iemontēt. Jā. Nu labi, bet stāsts un joks par Mārtiņu. Es tikai nezinu, šitas laikam būs plus 18. Es nezinu, cik daudz te ir bērni nu, zālē, jo stāsts ir diezgan pikants, visticamāk. Bērni? Jā. Jūsu te nav. Aiztaisam aus. Ne, nu, bija tā, mēs filmējām seriālu Neprāt cena, un es biju Ditas Lūriņas atveidotās varonas draudzene Rita. Un viņi grasījās precēties ar Mārtiņu Freimaņu varoni. Un tas stāsts bija tāds, ka Mārtiņš man bija uzsaucis tā kā, nu, līgavas māsas kleitu. Un epizode tāda, ka man jāmetās Freimam ap kaklu un jāsaka, ka Dievs, Edgar, paldies, cik tas ir skaisti, spareši, būtu skaisti, Mārtiņš kāzās un tā. Un... Bet pulkstens ir viens naktī, kad mēs filmējam šo epizodu, jo mēs galgalā bijām aktieri no gadiem 7 teātriem. Mums bija grūti savākties un Mārtiņš ir reāli izbisījies jau. Un tagad Aina pienāk, un es viņam metos ap kaklu, un tā, Edgar, cik skaisti, Dievs, es beidzot varēšu būt brīnišķīgāk lietās, ko Freimans acu nepamirkšķinot, saka šādu savā akcentā. Nu, ja es būtu zinājis, ka tevi ir tik smuki pupi, te es būtu precējis tevi, nevis Martu. Mēs saļimstam uzreiz, operātori arī, un vienīgā, kas norēģēja lomā, bija Dita, kur teica, Edgar, ko tu atļaujies? Nu, tāds bija stāsts par Čau, Mārtiņš. Nu, tagad nebrīnies, kur skatīsies visi skatītāji tev dziedāšanas laikā. Acīs. Nakārkala, kā saki. Labi. Nu, ko, šī dziesma toreiz bija tituldziesma, ko jā. Tu esmu? Ja? Jā. Dāmas un kungi, Marija Bērziņa un mans neatklātais Super NLO. Jā, mēlo viens otram, jā, pat ar izdzēru.
Paldies jums milzīgs. Marija Bērziņa, viņas acis un man super neatklātais NLO. Paldies, Marija. Paldies tev. Pīters Pence savai draudzenei Vendijai teica, es aizbēgu no savas mātes tajā pašā dienā, kad piedzimu, tāpēc, ka es dzirdēju tēvu un māti runājam, kas es būšu, kad izaugšu liels. Un beigas ir tad, kad bērns ir pieaudzis. Tāpēc tagad es esmu ļoti gudrs un viltīgs. Patiesībā Pīters Pence bija ļoti iedomīgs. Un nekad neizaugšu liels, ja vien pats to negribēšu. Tāds pats bija arī Freimanis, ka lielu maniju viņā bija apvienot ar lielām šaubām par sevi, bet tā kā viņš bija tik atvērts un pasaulē, tad neviens uz viņu tā nekad īsti ilgi nedusmojās. Un pats par sevi viņš ir teicis šādi viņš sevi raksturojas. Daudz smēķē, ir kašķīgs, bišķi bieži pārāk kaut ko sadomājas, krīt uz nerviem ar savu aizdomīgumu un ilgi guļ. Un pašironija izpaudās arī Mārtiņa Freimaņa dziesmās un tekstos. Un tieši tas būs dzirdams un redzams nākamajā dziesmā, kuras grupas dalībnieki jau ir iekārtojušies, gan drīz jā, ir uz skatuves. Un dziesma, kuru tu līdz jūs dzirdēsiet, būs jaunās skaņās, varbūt pat kāds uzreiz neatpazīs, bet tā būs dziesma Redz kā tu ar mani, ko izpilda grupa Rīgas modes. Paspēt un vari mani nobremzēt, kad tavs acis skatiens mīlas pilnais. Būs tas, kas mani izsmērēs, gar sienām tad, ja nepaspēs, neviens paraut mani prom no zemes. Redz, kā tu ar mani, redz, kā es ar tevi, divas dienas vēlāk, kam jau būs norebēs, ka tu ar mani spēlēs. Redz, kā neizdodas tev. Es neesmu tāds, pārlieku gudrs Hipokrāts, kam žēl laiku noderēt ar tevi. Arī tu jau nesi tā, kas dzīvo tajā pasakā, kur tās princeses kuistī mazārkā. Redz, kā tu ar mani, redz, kā es ar tevi, divas dienas vēlāk, kā viņa būs norebas, ka tu ar mani spēlēs. Redz, kā neizdodas tev. Tu varēji nezvanīt, jo tagad ir cits numurs. Kaj, bet, ja? Kā tu ar mani, grupa Rīgas modes. Paldies par šo orģinālo un neparasto versiju. Paldies grupai Rīgas modes. Bet jūs jau tagad redzat, ka uz skatuves kārtojās kaut kas
tāds smagāks, un es jau varu pateikt, ka tie ir viena no mūsu Latvijas rock mūzikas smagsvariem. Un vismaz savā sākotnējā sastāvā viņi noteikti bija tādi, kam gribēja līdzināties gan grupa Tumsa, gan Mārtiņš Freimanis. Bet kā teica pats Freimanis, ka viss ir daudz vienkāršāk, kā izskatās, un daudz sarežģītāk, nekā mēs spējam iztēloties. Dzīve ir viena brīnišķīga lieta, un arī šī grupa savā ziņā arī ir Mārtiņa draugi, jo viņi nāk no vienas pilsētas. Grupa Līvi un Ēnars Virga un Buķels! Sarežģīts un tik neprātīgs tavs vārds. Tik saulains un tik apmācies tavs vaiks. Nekas vairāk kā zobi un acis, kas graužas mani. Bet es zinu, tu esi nekas vairāk kā vispārastākā. Dzīve sarežģītā. Hey!
jau desmito gadsimtu gaidām mēs pasaules galu. Un Ainars Virgā. Paldies liepājniekiem. Paldies. Dargie draugi, mūsu šīs dienas koncerts brīžiem atgādināja tādu tā kā kontrastu duša no kaut kā skumja uz priecīgu, kaut kā ļoti sūra uz kaut ko ļoti saldu. Un tagad mēs pēc šī sūrā roka, bet melodiskā, protams, pārēsim uz kaut ko ļoti lirisku, tādu sentimentālu, juteklisku, jo tūlīt uz šīs skatuves kāps brīnišķīgas, trīs brīnišķīgas televīzijas, teātra un kino aktrises, kuras ir tikpat dzirkstošas, aizrautīgas un daudzonīgas, kāds bija arī Mārtiņš. Un viņas mūs šodien pārsteigs ar savām īpašajām apderēm Mārtiņa vai Tumsas dziesmām. Varētu teikt, ka tas būs meiteņu saruna ar pašu Mārtiņu. Nu tad aicinām un sagaidām ar aplausiem uz skatuves Zana Dombrovska, Dita Lūriņa un Lelda Dreimane jeb trio Saldājs. Izbaudiet! Saki nē, jo tik un tā jau
skatījumā mēs nenokļūstam debesīs. Nebaidies, ka pārsteigums debesīs tad nāks pie mums, lai svētā mierā kādā dienā izpildinātu mūsu siltā vienā. Un ja bāvā kāds ko prasīs, Zanita Ambrauskā, Lelde Dreimanē un Dita Lūriņa trio Saldājs! Paldies! Paldies meitenēm! Paldies mūsu ciplinētietim kosmonautam! Laikās viņš arī nebūtu ar mums šis skatuvs. Jā, tā bija tāda patīkama, tāda ēterisks priekšnesums, tāds lidojums kosmosā. Mārtiņam Freimanim bija sapnis sarakstīt dziesmas divām Latvijas estrādes divām. Viena bija Margarita Vilcāne un otra bija... Olga Rēcka, tieši tā, šo dziesmu izpildīs kopā ar Gati Mūrnieku, kuru jūs arī jau redzējāt. Olzīt, es varētu tev palūgt, varbūt aplausiem skanot Olgai jauna skaista kleita. Mūsu zelta zīutiņa. Klausies, Olzīt, varbūt tu vari atceries to stāstu, kā viņš to speciālo dziesmu gribēja uzrakstīt? Kāds tur bija tas stāsts? Nu, bija tā, ka es piedzimu 1962. Gadā. Tas ir tā, lai es nesajauktu, cik tev gadi? Jā. Un tad es dziedāju, un tad es satiku Mārtiņu Freimani. Interesanti. Pēc 30 gadiem. Nē, pēc 40. Redzi, pati jau sajauc pēc cik, nu? Nu, zini, kā vecums jau nenāk viens, tu jau zini. Bet es nezinu vēl. Nezini, bet viss vēl, tu jau sasniegs drīz arī mani. Bet tas nekas. Atgriezīsi. Tātad man tev ir arī jāraksta dziesma kaut kad drīz, labi? Nu, jā. Bet nu, kāds bija tas jūsu stāsts? Nu, Mārtiņam bija tādas svītrēnas bikses, tādas kļošanas 2002. Gadā. Tas, nu, tas bija bildēs pie tiesa auziņas, un viņš bija tāds interesants. Viņš nāca man klāt un teica, vai es negribu ar viņu kopā nodziedāt kādu dziesmu? Es teicu, nu, kāpēc? Viņš saka, bet tu esi mana mīļākā dziedātāja, un man ir albums. Un uz albumu pirmās lapas esi tieši tu. Tu, mana mīļā dziedātāja, zaļajā pumpainajā kleitiņā. Un tad, kad viņš tev parādīja to bildi ar zaļo pumpaino kleitiņu? Nē, uzreiz nē, viņš man sastāstīja brīnumus. Mēs, protams, tur balzāmiņu un tā. Un tad viņš otrajā dienā bildēs atnes to albumu. Un tur patiešām biju es, atceraties, bija tās bildes zaļajā pumpainajā kleitiņā. Tur tā apmēram tā. Un tā bija uz pirmā vārta. Ā, tā bilde, nu tā bilde. Jā, un tu neskaties, jā. Laura, tur nekas nav rakstīts, jo es vienalga neko neredzu, tāpēc, ka es neko neredzu. Un... Mani tu redzi vēl? Tevi redzu. Labi, es tev neko nelikšu darīt, tātad var sakot, finālā viņš šo it kā spēc veltījumu Olgai uzrakstīja, kā viņu abu dueta dziesmi, pareizi? Jā, tāpēc, ka nu, es tā kā angliski nedziedu, un es viņam teicu, man ļoti patīk, ka tā Tīna Turner ar vienu itāli tur tā dzied, un es arī gribētu tā kā dziedāt latviski, un tad viņš varētu būt tas itālis, bet angliski. Nu skaidrs. Vai jūs zināt, par kādu dziesmu es runāju?
Jā, protams. Nu, ko, labi, tad mēs tagad stāstu zinām, varam klausīties un aplaudēt. Jūs drīkstat arī ding, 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 ding. Olga un Gatis ar baltu grītu uzrakstīts, lai skan vasara. Ar baltu krītu uzrakstīts. Paldies jums, dargie draugi. Bija forši, bija forši. Tie, kas ir uzticīgākie fani tieši Mārtiņa dzejai un tekstiem, noteikti ir pamanījuši, un arī dziesmu tekstiem, noteikti ir pamanījuši, ka visvairāk apspēlētākā tēma un vārdi viņa tekstos saistās ar lidošanu. Lidošana, debesis, putni, mākoņi. Viņš par to ļoti daudz rakstīja, bet īstenībā dzīvē viņam ļoti nepatika lidot. Viņam bija bail lidot, bet viņš par to ļoti daudz runāja, un viņam bija ļoti bail lidot ar lidmašīnām, jo, lai viņš lidot ar lidmašīnām, viņam vajadzēja pirms tam drosmei iestiprināties. Bet
tā drosme vienā brīdī izsīka, un tad atkal vajadzēja iestiprināties, jo līdz tam gala punktam bija jātiek, un tad viņš ļoti drosmīgs vienmēr nosēdās. Un kā vienmēr, mazliet muļķīgi es iesprūstu starp pasaulēm, un tā kā Pīters Pens, viņš arī skarbi norādītu, un tu lidosi ar mani starp zvaigznēm, nevis gulēsi kaut kādā muļķīgā gultā. Mīļie draugi, mēs esam Neviļus nonākuši beigu posmā koncertam mans draugs Mārtiņš Freimanis, bet kā jūs zināt, neviens koncerts Tumsai un Mārtiņam nevarēja būt bez dziesmas, kuru mēs jau nedaudz dzirdējām Saldais trio Saldais izpildījumā, bet tagad gan visā garumā, kopā ar kolēģiem, kopā ar jums, ar plaudēšanu un dziedāšanu. Zvaigžņotākā no Mārtiņa dziesmām, Zvaigžņu kabarē! Desmit stāsti par mīlestību, bet Romeo vēl joprojām brīnās, kāpēc uz zemes nav vienprātības un Džuljetas vairs nevienas nav brīvas. Nav jau ko nožēlot, ja neko nesaprot. Un mana sirds kā neprātīga gavilē, un ierauj mani tavā zvaigžņu kabarē, laimē.
Ziniet, dārgie draugi, draudzība ir viena tāda interesanta būšana. Vai ēdot frēmišu murēto vistu, vai bukstiņu putru, mēs par tādas putras eksistences vispār līdz tam nezinājām. Vai kārtējo reizi, klausoties viņa anekdotes, vai sacerētos meldiņus, kad reiz tēlojam, kad dzirdam pirmo reizi, vai mētājoties kārtējā viņa izplānotajā avantūrā. Tā visa mums ir bijusi katram no mums neatņemam dzīves sastāvdaļa, un tā nekur nepazūtā, vienkārši transformējas kaut kamā citā. Un par šiem visiem piedzīvojumiem un daudziem citiem piedzīvojumiem jūs varat lasīt Daigas mazvērsītes grāmatā. Mans draugs Mārtiņš Freimanis, un arī pēc koncerta jūs varēsiet autoru satikt. Bet kad Pīteram Penam vaicāja, kur viņš dzīvo, viņš teica, otrais stūris pa labi, un tad taisni vien līdz pašam rītam. Un Freimis ir apmēram turpat. Un arī mēs esam draugi visi, un uz skatos mums pievienojušies vēl draugi, un tas ir aplausiem skanot. Koris Mūza, Agens Kalna valsts ģimnāzijas koris, Valmieras koris Skan, un Liepājas jauniešu koris Reverberācija. Ēnās pazūd mūsu soļi, domu skaļums neļauj norimt. Un pa svaigu zaļu zāli aizliegt staigāt šovakar. Tu esi mans draugs, tu esi mans draugs, tu esi mans draugs. Ielās aizskan mūsu vārdi, leju plido putnu sapņi, un pa iestaigātu ceļu klusiem soļiem aiziet kāds. Tu esi mans draugs, tu esi mans draugs, tu esi mans draugs, tu esi mans draugs. Visiem, kas bija kopā ar mums šajā dzīves svinēšanas koncertā. Šovakar kopā ar jums uz šīs skatuves bija Katrīna Binderē, Madara Gregerē, grupa Līvi, Katis Mūrnieks, saksofonis Sintis Švarts, Ivo Fomins, Olga Rajecka, grupa Refleksija un Artūrs Gruziņš, grupa Rīgas Modes, Andris Ērglīs, Aija Andrejeva, trio Saldais,
Grupa Zeiskārs un Andris Kivičs. Koris Skan. Koris Mūza. Agents Kalna valsts gimnāzijas koris. Liepājas bērnu un jaunatnes centra koris Reverberācija. Diriģents Andris Mockus. Pavadošā grupa. Jānis Strasts, Aivars Meijers, Māris Skupčs, Gundars Lintiņš, Kristens Skupčs, producente Elita Milgrāve, režisore Marija Bērziņa un es, Lauris Reiniks. Mēs saprotam, uz ko tas velk. Uzvēl vienu kopdziesmu, patiešām noslēdzošo dziesmu. Ar dziesmu, bez kuras tiešām nebeidzās neviens Mārtiņa un Tumsas koncerts. Kura tā ir? Jūs esat gatavi dziedāt kopā ar mums? Aiziet dziedam šo skaisto dziesmu, kur ir iekodēta tik spēcīgi vārdi. Atslēdziņa, atslēdziņa